Justīnīte, Justīnīte. Pat Justīne nekad neesam saukuši. Ne. Tā saka viens no Justīnes tuvākajiem cilvēkiem, auklīte Svetlana Sadovska. Viņu satiekam Rēzeknē. Šeit, pamatskolā attīstības centrā, Justīne nāca dārziņu grupā, kurā bieži palika arī pa nakti. Tāda iespēja tiek piedāvāta. Justīnei bija attīstības traucējumi, grūtāk saprotama runa. Kas tas ir? Lai viņu novērtē. Lai viņiem saka mīļus vārdus, viņa man katru dienu prasa, nu, es esmu smuka, es saku, nu, ļoti smuka, un te viņai tas deguntiņš uz augšu, un tā, nu, brīnišķīgs bērns bija, ļoti dzīves priecīgs, jautrs. Auklīte saka, ka šoks par notikušo bijis arī tāpēc, ka Justīnes ģimene par meiteni rūpējās, vienmēr apvaicājās, kā viņai veicas, ko jaunu apgūsi. Neticējās. Tagad, protams, liekas, nu, ja es būtu šito visu zinājis, es būtu sestdien, svētdien ņēmusi pie sevis. Bet kā tam mēs to varējām paredzēt? Māja Rogovkā, kurā notika traģēdija, tagad stāv tukša un pamesta. Te patās arī Justīnes mājas ir, un te arī notika viss, te pulcējās cilvēki, te pat bija policija, te pat mēs arī visi tā kā saņēmām uzdevumus un gājām uz visām pusēm meklēt Justīnīti, jo tā ir tā vieta, no kurienes viss tas ir sācies. Vietējie pamazām apraduši ar domu, ka meitenīte, kuru gandrīz visi meklēja dienu un nakti, nemaz nebija jāmeklē. Tētis un pamāte maldināja visus. Viņa bija aprakta 10 kilometru no šīs vietas, pamasta sēks pagrabā. Protams, ka mūža ieslodzījums, jo mums nav cita lielāka, bargāka soda, nekā cita viņi nav pelnījuši, jo viņi nedrīkst atgriezties šajā sabiedrībā. Vienkārši nedrīkst. Justīne apglabāta Sakstagala pagastā. Uz kapa, līdz ar ziediem, salījušas rotaļlietas. Auklīte pārdzīvo. Pēc pusotra mēneša apritēs gads kopš slepkavības, bet meitenītei nav kapa pieminekļa. Un viņa nešaubās, ka daudzi atsauktos aicinājumam šo pieminekli uzlikt. Ļoti gribētu, lai palīdzētu, sarūpēt vai kaut kādu sarīkot tādu akciju, lai varētu pieminekli uzlikt nu, visiem kopā. Vai nu, no bērnu dārza, vai varbūt kāds vēl labprātīgi grib pievienoties. Tādu skaistu, ar viņu skaisto bildīti smaidīgo. Un tāda Justīnīte arī palikusi to cilvēku atmiņā, kas par viņu rūpējās. Smaidīga meitenīte, kuras dzīvi pārtrauca paši tuvākie. Bargākais sots par slepkavību pastiprinošos apstākļos ir mūža ieslodzījums. Aija Kīns, Māris Justs, Latvijas televīzija.